Re, viss ēters ir te! Dānijas sala Bornholma izvirzījusi ambiciozu mērķi tuvāko 10 gadu laikā pārstrādāt visus radītos atkritumus. Skolās jau ieviesti konteineri, lai bērni varētu pierast pie gaidāmās sistēmas un atkritumu šķirošanas. Par Bornholmas pieredzi un Latvijas izaicinājumiem atkritumu apsaimniekošanā stāsta Anna Ūdre. Bornholma – sala, kur dzīvo aptuveni 40 tūkstoši iedzīvotāji, nokļuvusi pasaules uzmanības centrā ar vienu no ambiciozākajiem zaļajiem mērķiem. Līdz 2032. Gadam tā plāno pilnībā pārstrādāt visus cilvēku radītos atkritumus. Un tas nozīmē, ka 10 gadu laikā gan politiķiem, gan iedzīvotājiem, gan arī turistiem, kas šeit ierodas, jāpielāgojas sistēmai, kur visi radītie atkritumi tiek uztvērti kā potenciālie resursi. It's important to tell the people. Ir svarīgi pateikt cilvēkiem, ka izmantotie resursi nav atkritumi. Katru reizi, kad dedzinam atkritumus vai aprokam tos zem zemes, mēs tos izšķērdējam. Tos pēc tam vairs nevaram izmantot. Cilvēkiem jāapzinās, ka praktiski jebkura atkrituma daļa ir potenciāls resurss. Dānijā jau šobrīd atkritumu šķirošana ir ikdienas prakse, bet, lai to padarītu vēl efektīvāku, izveidota vienota piktogramu sistēma ar vairāk nekā 90 dažādiem simboliem, lai būtu iespējams izšķirot visu, sākot no mēbelēm līdz pat bērnu apģērbam. Kaut arī Bornholmā sistēma vēl nav pilnībā ieviesta, skolās izvietoti konteineri, lai bērni varētu pierast pie piktogramām un domāt par šķirošanas nozīmi. The greatest awareness about waste is probably about plastic. Lielākās zināšanas bērniem ir par plastmasu, jo mēs to redzam visur. Jūrā, mežā, skolas pagalmā. Plastmasa ir resurs, ko var izmantot atkārtoti, un bērni to zina. Viņi nevēlas, ka zivis un putni to ēstu. Bet par pārējiem resursiem viņi nezina tik daudz, un tas nāks ar laiku. Skolās un mājsaimniecībās esošie konteineri atšķiras no tiem, kuri nākotnē būs atrodami, piemēram, būvlaukumos, kur tiek radīts īpaši daudz atkritumu. Tur būs konteineri, kas paredzēti piemēram betona, cementa un dzelzbetona konstrukcijām, ķieģeļiem, flīzēm un tamlīdzīgi. Uzskatu, ka tās ir lielisks un palīdzēs izšķirot vairāk atkritumu nekā pašlaik, jo drīzumā neskatoties no kurienes tu esi un kurp dodies, ieraudzīsi to pašu sistēmu un tas palīdzēs daudz vieglāk izšķirot atkritumus. Ūdens turnis, kas būvēts 1935. Gadā, tagad kalpo par zināšanu centru, kur izglītoties. Tas savā ziņā parāda, ka jebkurai lietai vai šajā gadījumā ēkai, zaudējot savu iepriekšējo nozīmi, to var izmantot atkal jaunā veidā un nav vajadzības nojaukt. Šeit ierodas ne tikai Bornholmas iedzīvotāji, bet ciemojas arī citu valstu diplomāti, kuriem salas ambiciozie zaļie mērķi un praktiskā pieredze šķiet vērtīga. Samazināt radīto atkritumu apjomu un to kaitīgo ietekmi uz vidi apņēmušās visas Eiropas Savienības valstis. Dažām ar to veicas raitāk, citām netik ļoti. Ja mēs skatāmies, ka 2035. Gads, kad visā Eiropas Savienībā, tātad visās valstīs atkrituma poligonos drīkstēs apglabāt vairs tikai 10%, ir viena desmito daļa no sadzīves radītajiem atkritumiem tajā gadā, tas ir diezgan liels izaicinājums Latvijā tajā skaitā, ievērot, ka mēs šobrīd tomēr vairāk kā 50% apglabājam atkritumus. Pēc Vesaras teiktā, kaut arī Latvijai vēl ir daudz izaicinājumu priekšā, ik gadu to cilvēku skaits, kas šķiro atkritumus, pieaug. Un tas vieš cerības par to, ka palielinās arī sabiedrības iesaista videi draudzīgākas ikdienas veidošanā. Un ja mēs šīs te piktogrammas uzliekam gan uz preces iepakojumu, gan tālāk uz konteineru, tad cilvēks arī ieejot veikalā var izdarīt papildus vēl izvēli. Varbūt šo, kas ir metams kopējā, nešķiroto atkritumu konteinerā iepakojumu, neizvēlēties un paskatīties kādu citu preci, kuram iepakojums ir pārstrādājums. Gan Dānijas atkritumu šķirošanas procesā iesaistītie, gan Latvijas pārstāve ir pārliecināti, ka nozīmīgākais darbs ir ar sabiedrību un komunikāciju par to, kāpēc atkritumus vispār nepieciešams šķirot. Manuprāt, lielākais izaicinājums tagad ir iegūt visu atbalstu, proti, lai visi saprastu šo nozīmīgumu. Arvien vairāk cilvēku arī saprot. Tas ir svarīgi, jo jāiesaistās visiem, gan mājsaimniecībām, gan lieliem uzņēmumiem, absolūti visiem. Mums ir tikai viena planēta, un resursus šīs zemes ir ierobežotā daudzumā. Tas nozīmē, ka pieejamos resursus mums jāizmanto atkārtoti. Ja to nedarīsim, tad mūsu dzīve pilnībā izmainīs.
mainīsies tuvāko 30-40 gadu laikā. Anna Ūdre, Olafs Perševits, Latvijas televīzija no Bornholmas, Dānijā.